There are three types of church plant starts. Ir trīs veidi jaunu draudžu veidošanā. A cold start, a cold start, Augstais sākums, a warm start, siltais sākums and a hot start. un karstais sākums. So what's the difference? Kāda ir atšķirība? A cold start is where there's no support. Augstais sākums ir tad, kad nav nekāda atbalsta, There's no mother church, nav neviena mātes there's no draudze, financial help. nav finansiāla palīdzība. You just go into a community and you start a church. Jūs vienkārši ejat sabiedrībā un sākat draudzi. Is this a good way to start a church? Vai tas ir labs veids, kā sākt draudzi? It's not the best way, but sometimes it's the only option. Tas nav labākais veids, bet dažreiz tā ir vienīgā iespēja. If you're the only Adventist in the community where you live Ja jūs esat vienīgais adventists sabiedrībā, kurā jūs dzīvojat, and you want to plant a church, this is the way you would do it. un ja jūs vēlaties tur dibināt draudzi, tas ir veids, kā jūs to darīsiet. A warm start is a very positive approach. Silts sākums ir ļoti pozitīva pieeja. This is where you have a mother church that helps you get started with the church plant. Un siltajā sākumā ir mātes draudze, kas palīdz jums uzsākt šo jauno draudzes dibināšanu. Perhaps they send some members to help. Viņi iespējams sūta daudz draudzes locekļus palīdzēt. Perhaps they give some finances. Viņi iespējams dāvā finanses. There may be even some ministries that you do together. Un iespējams ir arī kalpošanas, kuras jūs veicat kopā. For example, when we planted in North Dallas, Ziemeļu Dallasā mēs izveidojam jaunu draudzi. we shared a church school together. Un mēs kopā veidojām draudzes skolu. But you could have a Pathfinder club that both groups do together. Bet jums varētu būt arī ceļu meklētāju klubs, kurā abas draudzes darbojas kopā. You could do a shared evangelistic project together. Jūs varētu evanģelizācijas projektu kopā veidot. So not only is there support in the beginning, but the mother church continues to support that church plant. Tad atbalsts ir ne tikai sākumā, bet šī mātes draudze turpina atbalstīt šo draudzes dibināšanas procesu. This is the ideal way to start a church. Tas ir ideālais veids, kādā sākt draudzi. The final one is a hot start. Pēdējais ir karsts sākums. What do you think that is? Kā jūs domājat, kas tas ir? This is where people leave because they're upset. Tas ir tad, kad cilvēki iet prom, jo viņi ir bēdīgi. They got an argument with some other members. Viņiem ir bijis strīds ar kādiem citiem draudzes locekļiem. Or they don't like the pastor. Vai viņiem nepatīk mācītājs. Or they want a different style of music. Vai arī viņi grib citādāku mūzikas stilu. And so for some issue that's going on in the church, Un kādas problēmas dēļ, kas ir draudzē, they decide to leave. viņi ir nolēmuši pamest draudzi. This is a little more negative approach to starting churches. Tā ir nedaudz negatīva pieeja, kādā sākt jaunu draudzi. We try not to start churches this way. Mēs cenšamies nesākt draudzes šādā veidā. We want to have the warm church starts. Mēs gribētu, lai mums ir siltais draudzes sākums. In nature, it's natural for there to be a mothering process. Dabā tas ir dabīgi, ka ir tāds mātišķs process. And we see even some unusual combinations happen. Un mēs esam redzējuši arī pat neierastas mātes un bērnu attiecības. I think this cat is just cleaning up for dinner. Man liekas, ka šis kaķis ir nomazgājis savus vakariņus. In God's design, I believe that churches should also give birth. Dieva dizainā, jeb plānā ietilpst tas, ka arī draudzēm ir jādzemdē jaunas draudzes. If a church doesn't give birth, it's sterile. Ja draudze nedzemdē, tad tā ir tāda sterila vieta. And in human beings, Un cilvēki, if we discovered one day that 90% of all women could not produce babies, ja mēs atklātu kādā dienā, ka 90% no visām sievietēm nevarētu dāvāt bērnus, we would have a major crisis, wouldn't we? mums būtu milzīga krīze. In fact, if we're really going to make the correct comparison in the church, Ja mēs vēlamies arī salīdzināt to ar draudzi, only 3% of churches ever start another church. tikai 3% draudzes kādreiz sāk citu draudzi. That is like 97% of women not being capable of having babies. Tas ir tas pats, kas 97% sieviešu nespēja dāvāt bērnus. Do you think that would be a crisis? Vai jūs domājat, ka tā būtu krīze? Absolutely. Protams.
It could spell the end of the human race practically. Tā iespējams būtu cilvēces rases beigas. And yet if the church is to continue, Un, ja draudze vēlas turpināt, we need churches to become pregnant and have babies. mums nepieciešams, lai draudzes ir stāvoklī un viņām ir bērni. Let's see what we want to. I don't have time to cover everything here. So, how important is a mother church? Cik svarīgi ir mātes draudze? We want to work in cooperation with other Adventist churches Mēs vēlamies strādāt sadarbībā ar citām adventistu draudzēm, rather than be in competition with each other. nevis sacensties viens ar otru. Now, the Bible says the harvest is plentiful, Bībele saka, ka raža ir gatava. so there's plenty of people to reach. Tad ir pietiekami daudz cilvēku, kurus So aizsniegt. we shouldn't be competing for members with each other. Nevajadzētu sacensties vienam ar otru par draudzes locekļiem. But when you have a mother church and you're working together, Bet tad, kad jums ir mātes draudze un jūs strādājat kopā, it is much more positive. tas ir daudz vairāk pozitīvi. The mother church can help by sending people to help start the church. Mātes draudze var palīdzēt sūtot cilvēkus, jeb dodot cilvēkus, kas palīdz dibināt jauno draudzi. How many people should a mother church send to start a church plant? Cik daudz cilvēkus mātes draudzē vajadzētu dot, jeb sūtīt, lai viņi sāktu jaunu draudzi? What do you think? Kā jūs domājat? It's a trick question, actually, Tas ir tāds viltīgs jautājums, because it depends on the size of the church. jo tas ir atkarīgs no mātes draudzes lieluma. Do about 200 people attend this church? Is that what I heard? Aptuveni 200 cilvēki apmeklē šo Rīgas pirmo draudzi, vai ne? Yeah, this church could easily send between 30 to 40 people to start a church. Tas nozīmē, ka šī draudze varētu sūtīt aptuveni 30 līdz 40 cilvēkus, kas varētu sākt jaunu draudzi. Typically, you would not send more than 20% of your attendance. Parasti jūs nesūtītu vairāk kā 20% no draudzes apmeklētājiem. Somewhere between 10 and 20%. Jūs sūtītu aptuveni 10 līdz 20% no So jūsu if draudzes you have a church locekļu with 30 skaita. attending, Ja jums ir draudze, kurā ir 30 cilvēki, you would be sending between 3 and 6 people to start a church. jūs sūtītu no 3 līdz 6 cilvēkiem, lai viņi sāktu jaunu draudzi. You don't want to send more than that because the mother church will be hurt. Jūs negribat jums nevajadzētu sūtīt vairāk, jo tad mātes draudze būtu sāpināta. But if you send between 10 and 20%, Bet ja jūs sūtat aptuveni no 10 līdz 20%, the mother church will replenish itself within 6 to 12 months. tad mātes draudze atkopsies 6 līdz 12 mēnešu laikā. And will actually not only replace in terms of numbers the people that left, Un patiesībā ne tikai aizstās tos cilvēkus, kas ir aizgājuši, but they'll actually grow beyond where they were before. bet augs vēl lielāki skaitliskā lietā, nekā viņi bija pirms tam. And so will their finances. Un tā arī būs ar viņu finansēm. So if you're only able to send 3 to 6 people to start a church, Tādēļ, ja jūs varat aizsūtīt tikai 3 līdz 6 cilvēkus, kas var sākt jaunu draudzi, that means the rest of your people will need to come from the community. tas nozīmē, ka pārējiem cilvēkiem būtu jānāk no They need sabiedrības. to be new people that you're studying with and so on. Un ir jāatrod jauni cilvēki, ar kuriem jūs kopā pētīsiet. You can share activities together with the mother church, as I already mentioned. Jūs varat darboties kopā ar mātes draudzi, kā jau es minēju. You can have financial accountability. Jums var būt finansiāla atbildība. When you leave a mother church and everybody feels good about it, Kad jūs pametat mātes draudzi un visi par to jūtas labi, the church plant is going to be healthier. tad tas jaunā draudze, kas tiek dibināta, tā būs veselīgāka. I think it would be a wonderful thing to lay hands and bless the people that are leaving to go plant the church as missionaries. Man liekas, ka tā būtu brīnišķīga lieta, ka šos cilvēkus, kas pamet draudzi, uz viņiem uzliek rokas un svētī lūkšanā kā misionārus, kas dibinās jauno draudzi. When the mother church experience is positive, Kad mātes draudzes pieredze ir pozitīva, the church that planted will recover very quickly. tad arī draudze, kas ir izveidota, tā arī sāks atjaunosies diezgan ātri. The church that I was pastoring, we sent 90 members to plant a church. Draudze, kurā es kādreiz biju mācītājs, mēs izsūtījām 90 cilvēkus, lai viņi dibinātu jaunu draudzi. We had over 500 people attending. Mūsu draudze apmeklēja vairāk kā 500 cilvēki, 90 went to start the new church. un 90 uzsāka jauno draudzi. The next Sabbath, we still had issues with people finding seats to sit in. Nākamajā sabatā mums joprojām bija problēmas. Cilvēki nevarēja atrast, kur apsēsties, And we nepietika still had vietas. parking problems. Un mums joprojām bija problēmas stāvvietā. A year later, we were ready to start another church. Un pēc gada mēs bijām gatavi sākt jaunu draudzi.
God blessed us. Dievs mūs svētīja. When we're serious about what God's mission is for the church, Kad mēs esam nopietni par to, kāda ir Dieva misijas viņa draudzei, God will send us unexpected blessings. Dievs mums sūtīs negaidītas svētības. And when we do things the right way, the church will be open to planting again. Un kad mēs darām lietas pareizā veidā, tad draudze atkal būs pēc kāda laika gatava atvērt un dibināt vēl jaunas The draudzes. second step to planting a church Otrais solis draudžu dibināšanā is to put together your leadership team. ir salikt, jeb savākt kopā savu vadītāju komandu. I read an article somebody wrote a while back that said, "Stop praying for the harvest." Es lasīju, ka pirms kāda laika atpakaļ rakstu, kurā bija rakstīts, beidziet lūgt pēc ražas. It seems a wonderful thing to pray for people that don't know Jesus. Liekas, ka tā ir brīnišķīga lieta lūgt par cilvēkiem, kuri nepazīst Jēzu. But Jesus told us that we need to be praying for laborers. Bet Jēzus teica, ka mums jālūdz pēc strādniekiem. And so I believe this is a prayer that we should be regularly asking Jesus to answer. Tādēļ es ticu, ka šī ir lūkšana, kas mums regulāri ir jāizsaka Jēzum, lai viņš to atbildētu. So I believe both pastors and lay people can be church planters. Es ticu, ka gan mācītāji, gan draudzes ieriņas locekļi var būt draudžu dibinātāji. But there is a certain quality that enables somebody to be a highly effective church planter. Bet ir noteikta īpašība, kas kādam ļauj būt ļoti veiksmīgam draudzes dibinātājam. It's a skill set. Tas ir spēju kopums. Now you can still plant a church if you don't have this skill set, Jūs joprojām varat dibināt draudzi, ja jums nav šis spēju kopums. but this will make it a lot easier. Bet, ja jums tas būs, tas padarīs lietas daudz vienkāršākas. And we refer to it, at least in America, we would call it an entrepreneurial spirit. Un Amerikā mēs to saucam par tādu uzņēmēju darbības garu. It's the ability to create and initiate new things. Tā ir spēja radīt un uzsākt jaunas lietas. You always have more ideas of things that can be done. Jums vienmēr ir vairāk idejas par lietām, kuras var izdarīt. And you start a lot of different things in your life. Un jūs savā dzīvē uzsākat daudz citādākas lietas. And there's actually a survey that can be taken to see how high you score in this area. Un patiesībā ir aptauja, jeb jautājumi, uz kuriem jūs varat atbildēt, lai redzētu, cik augsta jums ir cik augsts ir šo spēju kopums. But this skill set will make church planting easier. Bet šis spēju kopums padarīs draudžu dibināšanu vienkāršāku. If you are not somebody who has this kind of a mindset, Ja jūs neesat viens no tiem, kuriem ir šāda veida domāšana, it's important that you have some people on your team that can work in this area. tas ir svarīgi, ka jums ir cilvēki komandā, kas var strādāt šajā jomā. But every leader needs a team. Bet katram vadītājam ir nepieciešama komanda. So here are a list of some of the qualities that you should look for in your team. Tātad šeit ir saraksts ar īpašībām, kuras jums būtu nepieciešams tiem, kas ir jūsu komandā. You want to make sure that you have the same passion and vision for where you're headed as a church plant. Jums jāpārliecinās, ka jums ir ka jums ir tas pats redzējums un mērķis ar tiem cilvēkiem, ar kuriem jūs vēlaties dibināt kopā draudzi. You want to make sure that those who are planting are doing it to reach people for Jesus, not just because they want a different worship service. Pārliecinieties, ka šie cilvēki, kas ar jums kopā dibina draudzi, to dara tādēļ, ka viņi patiesi grib aizsniegt cilvēkus priekš Jēzus, nevis tādēļ, ka viņi grib vienkārši citādāku dievkalpojumu. You want people that others are drawn to. Jūs gribētu komandā tos cilvēkus, pie kuriem citi cilvēki viegli var nākt. You're not looking for those people that chase others away. Jūs nemeklējat tos cilvēkus, kas citiem liek iet prom. You want people that match the group that you're trying to reach. Jūs vēlaties tādus cilvēkus, kas arī ir saskaņā ar to grupu, jeb tiem cilvēkiem, kurus jūs gribat aizsniegt. If you're planting a young adult church, Ja jūs veidojat jauniešu draudzi, your team should be mostly young adults. jūsu komandai pārsvarā vajadzētu sastāvēt no jauniešiem. If you're planting a church to reach Russians, Ja jūs veidojat jaunu draudzi, lai aizsniegtu krievus, your team obviously should be Russians, right? tad jūsu komandai acīm redzot vajadzētu būt krievalodīgai, vai ne? What about if you're planting a church to reach single mothers? Kā tad rīkoties tad, ja jūs veidojat draudzi, lai aizsniegtu vientuļās mātes? You probably should have at least a couple single mothers on your team. Tad jūsu komandā būtu nepieciešams vairākas vientuļās mātes. So we need to know who it is we're reaching Mums ir jāzina, kas ir tas, ko mēs gribam aizsniegt. and create a team that matches that demographic. Un jāizveido komanda, kas ir saskaņā ar šo grupu. And then finally, you need to recruit individuals that are loyal to the Seventh-day Adventist Church. Un visbeidzot, jums ir
Visbeidzot, jums komandā ir nepieciešami cilvēki, kas atbalsta Adventistu draudzi. We don't want to be starting any offshoot groups. Mēs negribam uzsākt kādas blakus ejošas grupas. Now, we wondered which of these had the biggest impact on whether a church plant succeeded or not. Mēs domājām arī par to, kura no šīm lietām atstāja vislielāko ietekmi uz to, vai draudzei jaunā dibinātā draudze būs veiksmīga vai nē. A very good list, Tas ir ļoti labs saraksts. but which one's the most important in terms of whether the church plant will succeed or not? Bet kura no šīm lietām ir vissvarīgākā runājot par to, vai jaunā draudze būs veiksmīga vai nē? We were a little surprised with the results, what we discovered. Mēs bijām mazliet pārsteigti par rezultātiem, kādus mēs atklājām. In fact, almost nobody guesses which one it is. Patiesībā gandrīz neviens nevar uzminēt, kurš tas ir. Should we try to make a guess here and see how we do? Vai Okay. jūs gribat pamēģināt, vai jums sanāk uzminēt? So should we read the list again, then we'll vote. Tad izlasīsim sarakstu vēlreiz un tad balsosim. A shared passion and vision, Vienots redzējums un dedzība. individuals who put mission first, Cilvēki, kuriem pirmā vietā ir misija. individuals who attract others, they're a magnet to others, Cilvēki, kuri piesaista citus cilvēkus pie sevis. individuals who match the demographic to be reached. Cilvēki, kas ir saskaņā ar to grupu, ko jūs vēlaties And we'll aizsniegt. stop there. We'll leave the fifth one out. Un piekto mēs izņemsim ārā. Tad par pirmiem 4 That jābalso. one's a given. It's required. Piektais ir obligātais. Okay. So of the first 4, let's vote, okay? No pirmajiem 4 tātad balsosim. How many say it's the shared passion and vision? Cik daudz no jums saka, tas ir vienots redzējums? Okay. All right, good. We have some commitments on that one. Individuals who put mission first. Cilvēki, kuri misiju liek pirmajā For that vietā, one, paceliet okay. rokas, ja All jūs right. domājat, ka tas ir tas. Individuals who are a magnet to others, attract others. Okay? Cilvēki, kas ir kā magnēts, jeb piesaista citus. And then finally, individuals who match the demographic to be reached. Un pēdējais cilvēki, kas ir saskaņā ar to grupu, ko jūs gribat aizsniegt. The fourth answer is the correct one. Ceturtā atbilde ir pareizā. Now, all of them are important. Visi tie ir svarīgi. But what we found is if you don't match the group you're trying to reach, Bet mēs esam atklājuši, ka, ja jūs nesat saskaņā ar to grupu, kur jūs vēlaties aizsniegt, they're going to have a hard time relating to you. viņiem būs grūti ar jums būt saskaņā vai saprasties. If you have a group of elderly people Ja jums ir vairāk vecāku gada gājumu cilvēki, trying to plant a church to reach youth, kuri vēlēsies izveidot jaunu draudzi, lai aizsniegtu jauniešus, the youth will quickly tell you that they're out of touch. jaunieši diezgan ātri jums pateiks, ka viņiem nav sapratnes. They might be very nice people. Viņi iespējams ir ļoti jauki cilvēki, We might even care a lot about them. un jums viņi ļoti rūp, But they're not going to play the kind of music that the young people are going to like. bet viņi taču nespēlēs tādu mūziku, kāda patīk jauniešiem. They're not going to go and enjoy Tarzans like the young people Viņi enjoy. nebrauks uz Tarzānu trasi Siguldā un nepriecāsies par to tāpat, kā jaunieši to darītu. It will take a different approach. Tam būs nepieciešama citādāka pieeja. The young people will know what it takes to reach young people. Jaunieši zina, kas nepieciešams, lai aizsniegtu jauniešus. The same thing can be true of cultures. Un tā pati lieta ir patiesa arī par kultūrām. So we found that church plants can fail for any one of those 4 reasons. Tādēļ mēs atklājām, ka jaunās draudzes dibinātās var izgāzties jebkuru no šo 4 iemeslu dēļ. But the most common one was the 4th one. Bet visbiežāk sastopamais ir 4. So where do you find your core team? Tātad, kur jūs atrodat savu pamata komandu? The first obvious place is to think about your friends. Pirmā acīm redzamā vieta ir domāt par saviem draugiem. Who of your friends might be interested in starting a church? Kuri no jūsu draugiem būtu interesēti sākt draudzi? Then you need to think about people who are similar to the people that you want to reach. Tad jums ir jāsāk domāt par tiem cilvēkiem, kuri ir līdzīgi tiem, kurus jūs gribat aizsniegt. And I always think it's good to look at people who are giving Bible studies. Un es vienmēr domāju, ka tas ir labi raudzīties uz tiem cilvēkiem, kuri pasniedz Bībeles Because stundas. for your church to grow, you need to be reaching new people. Jo, lai jūsu draudze varētu augt, jums ir jāizsniedz jauni cilvēki. Passionate new members can be a great source for a church plant. Dedzīgi jauni draudzes locekļi varētu būt lielisks avots komandai. But this last one's my favorite one. Bet pēdējais ir mans mīļākais. You ask a friend, Jūs jautājiet draugam, and they say, yeah, I want to be a part of it. un viņi saka, jā, es gribu tur piedalīties.
They may have a few friends that you don't have that are different than your friends. Un iespējams tam draugam ir citi draugi, kas nav jūsu draugi, un viņi ir citādāki. So that first person that you recruit Tad tas pirmais cilvēks, kur jūs tā kā nolīgstat savā can komandā, also recruit someone else to be a part of the var team. arī pasaukt kādu citu, lai viņš ir daļa no komandas. The next one is our primary focus. Nākamais ir mūsu primārais, galvenais Who will we reach? mērķis, ko mēs aizsniegsim. I like to call this your intended audience. Man patīk to saukt par jūsu nodoma auditoriju. By knowing who it is we're trying to reach, Zinot, kuri ir tie, kurus mēs gribam aizsniegt, we can be more effective in our results. mēs varam būt daudz veiksmīgāki savos rezultātos. The way many of our churches function Tas veids, kādā daudzas no mūsu draudzēm funkcionē, is that we're trying to reach everybody. ir tas, ka mēs mēģinam aizsniegt visus. All generations, anybody can come. Visas paudzes, ik viens var nākt. And so we do just basic ministries Mēs darām tikai pamata kalpošanas, that try to reach everybody. kas mēģina aizsniegt visus. And as a result, sometimes we almost reach nobody. Un tā rezultātā dažreiz mēs neaizsniedzam gandrīz nevienu. When we become focused, we become effective. Kad mēs koncentrējamies, mēs kļūstam veiksmīgi. Let's use single moms as an illustration. Single moms as an Un illustration. vientuļās mātes ir laba ilustrācija šai lietai. Most churches have very few single moms attending. Lielākajai daļai draudžu ir ļoti maz vientuļās mātes, kas apmeklē to. Why? Kādēļ? Most of them are unchurched. Lielākā daļa no viņām nav draudzē. They have huge needs in their lives. Viņu dzīvēs ir milzīgas vajadzības. They are open to receiving God in their life, Viņas ir atvērtas saņemt Dievu savās dzīvēs, but we don't have them in our churches. bet viņas nav mūsu draudzēs. Why? Kādēļ? Our churches are not structured in a way to reach single moms. Tādēļ, ka mūsu draudzes nav izveidotas tādā veidā, lai mēs varētu aizsniegt vientuļās mātes. We would have to change the way we do things. Mums būtu jāizmaina tas, kā mēs parasti darām lietas. For example, Piemēram, we probably wouldn't be starting at 9:30 in the morning. iespējams, mums nevajadzētu sākt 9:30 no rīta. We might start at 10:30, Mums vajadzētu varbūt sākt 10:30. or we might even start at 10 o'clock with breakfast. Vai arī varbūt mums jāsāk 10:00 ar brokastīm. So they know that they can take their kids and they've had a hard week and they can take their kids and they're going to have a good breakfast at church. Lai viņi zina, ka viņas var paņemt līdzi savus bērnus pēc šīs grūtās nedēļas, un bērniem tur būs arī brokastis There'll draudzē. be some older ladies at the door ready to greet them as soon as they come. Ka pie durvīm būs vecākas dāmas, kas būs gatavas viņas sagaidīt tik līdz kā viņas nāk, To help them with their children. lai palīdzētu ar viņu bērniem. The kind of ministries we would do would be completely different Kalpošana, ko mēs darītu, būtu pilnīgi citādāka. based on what their needs are. Balstīt uz to, kādas ir We viņu might have a vajadzības. mom's night out that we offer, Iespējams, mēs piedāvātu mamām brīvo vakaru, where we have an activity for their children at the church kur mēs izveidotu aktivitātes bērniem draudzē, so that they can go out and shop for groceries without having to take the children along. lai viņas var, piemēram, iet uz pārtikas veikalu un nopirkt pārtiku, neuztraucoties par to, ka bērni kaut kur The skraida reality apkārt. is sometimes we're not effective Realitāte ir tāda, ka dažreiz mēs neesam because we're veiksmīgi, not clear about who it is we're trying to reach. jo mēs nesaprotam skaidri, kas tas ir vai kuri tie ir, And kurus we're mēs not, vēlamies we're aizsniegt. not trying to leave people out, Un mēs necenšamies cilvēkus tā kā vest ārā, but a church can only do a certain number of ministries really well. bet draudze var tikai noteiktu skaitu kalpošanu veikt ļoti labi. So we should choose the ministries that will help us reach the people that we want to go after. Tādēļ mums vajadzētu izvēlēties kalpošanu, kas mums palīdzēs labāk And there's- meklēt tos cilvēkus, kurus mēs vēlamies aizsniegt. There's many different groups of people that can be reached here in your countries. Ir daudz dažādas cilvēku grupas, kurus mēs varam aizsniegt arī šeit, mūsu valstī. I'm quite amazed, we don't have orphanages in the United States. Es esmu ļoti pārsteigts arī par vienu no kalpošanām. Mums Amerikā nav bērniņu nami. We have a foster parenting program. Mums ir audžu ģimeņu sistēma. But here's a group of individuals Bet ir cilvēku grupa, that can be reached. kurus var aizsniegt. The needs are great. Un viņu vajadzības ir bērnamā diezgan lielas. What if a church said, we want to be about ministering to orphans? Kas notiktu, ja draudz teiktu, mēs gribētu kalpot bērniņiem? We want to encourage people in our church to think about adopting.
Mēs vēlamies iedrošināt cilvēkus savā draudzē, lai viņi sāktu domāt par We want adopciju. to offer activities for families, or activities in a family for orphans to be able to be involved in activities. Mēs vēlamies piedāvāt ģimenēm tādas aktivitātes, tām ģimenēm, kas ir adoptējušas kādu, lai viņas var arī piedalīties. A church could take a focus like this and become very effective. Draudze varētu koncentrēties uz šādu lietu un būt ļoti veiksmīga. So this really comes down to how the Holy Spirit impresses you. Šī visa lieta patiesībā ir atkarīga no tā, kā Svētais Gars jūs vada. Who God has placed on your heart. Ko Dievs ir ielicis jūsu sirdī? It can be related to where you live. Who are the people living around where your house is? Tas var būt saistīts ar to, kur jūs dzīvojat un kas ir tie cilvēki, kas dzīvo jums apkārt, tur, kur jūs atrodaties. It could be a group of people in your community that's not being reached by anybody. Tā varētu būt cilvēku grupa jūsu sabiedrībā, kuru neviens vēl nav aizsniedzis. The Bible makes this approach very clear. Bībele šo pieeju parāda diezgan skaidri. Jesus said we need to plant churches in Jerusalem. Jēzus teica, mums ir jādibina draudzes Jeruzalemē. Jerusalem is where you live. Jeruzalem ir tur, kur tu dzīvo. And then we need to plant churches in Judea. Un mums jādibina draudzes Jūdejā. Judea is nearby, Jūdeja ir netālu, and it has a similar culture as un tā ir Jerusalem. līdzīga kultūra kā Jeruzalemē. Then there's Samaria. Tad ir Samarija. Samaria is also nearby, Samarija arī dzen ir netālu, but this is a cross-cultural ministry, reaching a different culture. bet tā ir starpkultūra kalpošana, aizsniedzot citu kultūru. And then to the ends of the earth. Un tad līdz pat pasaules galam. We need to be concerned about reaching people even in other countries. Mums ir jāuztraucās arī par to, ka mēs aizsniedzam cilvēkus citās valstīs. Step number 4, 4. solis. incubate with your core group. Incubate. Esiet kopā ar savu pamata komandu. It's like gestation. Yeah, okay, good. All right. This is a racehorse by the name of Secretariat that I'm going to tell you about right here. Secretariat, the name of the racehorse. Sacīkšu zirga vārds ir sekretariāts. Some people say that Secretariat was the greatest racehorse of all time. Un daži cilvēki saka, ka šis zirgs sekretariāts ir viens no labākajiem sacīkšu zirgiem visā vēsturē. When Secretariat would run, Kad šis zirgs skrietu, he would often start in the back viņš ļoti bieži būtu pēdējais and run behind the other horses un skrietu aiz citiem zirgiem. until the end of the race came near. Līdz pat tuvojās sacīkstes beigas, And then all of a sudden, Secretariat would kick in all of his energy un tad pēkšņi sekretariāts ieliktu visu savu enerģiju and pass up all the other horses and win. un skrietu garām visiem citiem zirgiem un uzvarētu. A slow start, Lēns sākums, but a fast finish. bet ātras beigas. And that's what we need in our church plants. Un tas mums ir nepieciešams mūsu jaunajās draudzēs. We need to slow down Mums nepieciešams būt in the lēniem beginning sākumā, so that we can speed up later. lai vēlāk mēs varētu būt ātri. So, Carolina, are you single? Karolīna, vai tu esi brīva? Carolina has met just a stunning young man this weekend. Piemēram, Karolīna šajā nedēļas nogalē ir satikusi brīnišķīgu jaunu puisi. You've seen them everywhere talking together, right? Jūs esat redzējuši, ka viņi visur runā kopā, vai No, ne? this is just a scenario. Tas ir tikai scenārijs, tā nav patiesība. Let's say that it's love at first sight, Carolina. Iedomājieties, Karolīnai tā ir mīlestība no pirmā acu And skatiena. the two of you begin talking. Jūs abi sākat runāties. And you say, let's get married next weekend. Un tad jūs sakat, apprecēsimies nākamnedēļ. How many of you think that's a good idea? Cik daudz no jums domā, ka tā ir laba ideja? We love Carolina, but that's not a good idea, right? Mēs mīlam Karolīnu, bet tā nav laba ideja. Why not? Kādēļ? You know, we have phrases to refer to this thing. Ir mums tāda frāze, We could runājot par šo lietu. We would say that they're headed for a train wreck, Mēs varētu tā kā teikt, ka viņi iet paši virsū vilcienam, or they're jumping off the deep end. vai ka viņi lec no tilta lejā. Why don't we encourage that? Kādēļ mēs neieteiktu tā darīt? It's because only time Jo tikai laiks will determine whether somebody is compatible with someone else or not. noteiks to, vai kāds cilvēks ir saskaņā ar otru vai nē. And the same is true when we plant churches. Un tas pats ir taisnība par to, kad mēs dibinām We need to draudzes. spend time as a group together. Mums ir jāpavada laiks kā grupai kopā.
Before we start worshiping on Sabbath mornings. Pirms mēs sākam sabata rītā dievkalpojumos We need to sanākt. prepare together for the church plant. Mums ir jāsagatavojas kopā, lai dibinātu jauno draudzi. And make sure that we can work together as a team. Un mums ir jāpārliecinās, ka mēs varam strādāt kopā kā komanda. Because when we plant churches, we are on enemy territory. Jo tad, kad mēs dibinām draudzes, mēs esam ienaidnieka teritorijā. And I believe this lack of preparation time Un es ticu, ka šis laiks, kurā mēs nesagatavojamies, is one of the major reasons some church plants fail. ir viens no lielākajiem iemesliem, kādēļ dažas jaunās draudzes neizdodas. I want to just touch on point number 5 here. Es vēlos pieskarties nedaudz 5. punktam. These are some of the challenges that can arise if you don't have a preparation period for Šie ir church vieni no planting. izaicinājumiem, kas var rasties tad, ja jums nav sagatavošanās laiks, lai dibinātu jauno draudzi komandai. The last one here is burnout. Pēdējais šeit ir izdegšana. Church planting burnout is caused by 3 things. Draudžu dibināšanas izdegšana sākas 3 lietu dēļ. The first one is a lack of input. Pirmā ir intereses trūkums. We're just a couple people are making all the decisions for the church plant. Tikai daži cilvēki izlemj galvenos lēmumus jaunajai draudzei. It's important that everybody feels like they have a voice. Bet tas ir ļoti svarīgi, lai katrs justos tā, it kā viņiem būtu balss tiesības. And if you don't, you get burned out. Un ja jums tā nav, tad jums ir izdegšana. The second one is the lack of results. Otrais ir rezultātu trūkums. Church planting is a lot of work. Draudžu dibināšana prasa daudz darbu. And if you're doing all this work week after week and nobody's coming to Jesus, Un ja jūs darāt šo darbu nedēļu pēc nedēļas un neviens nenāk pie nobody's Jēzus, life has changed as a result, neviena dzīve nav izmainījusies tā rezultātā, it can cause you to burn out as well. tas var jums izraisīt, tas jūsos var izraisīt izdegšanu. The final one is Pēdējais people serving outside of their gifts ir iemesls, kad cilvēki kalpo ne tur, kur ir viņu dāvanas, for too long. pārāk ilgu laiku. A church plant is a smaller group of people. Draudzes dibināšana ir mazāka cilvēku People grupa. have to do several different jobs. Cilvēki, kuriem jādara dažādi darbi. And sometimes those jobs are not a match with their gifts. Un dažreiz šie vairāki darbi, kas viņiem jādara, nesaskan ar viņu dāvanām. Say, but we have to have a treasure. Bet mums ir vajadzīgs manzinis. You're good at it. Tev tas labi sanāk. Yeah, but I don't like it. Jā, bet man tas nepatīk. Well, we need a treasure. Bet mums And vajadzīgs you're the only one who manzinis. can do it. Un tu esi vienīgais, kas to var darīt. We need you to help set up. Mums vajag, lai tu palīdzi mums visu Well, I uzstādīt. like to spend time with the children. Bet man patīk būt kopā ar But we bērniem. need you to help set up for church. Bet mums vajag, lai tu palīdzi mums uzstādīt visu draudzēji. So in a church plant, there's a few jobs you'll end up doing that may not be your passion. Tādēļ jaunas draudzes veidošanā iespējams būs daži darbi, kas jums būs jādara, kas nav jūsu tāds dedzīgs aicinājums. The problem is if you keep doing those jobs for too long, Bet problēma ir rodas tajā, ja jūs šos darbus turpināt darīt pārāk ilgi, you become burned out. tad jūs izdegsiet. So I tell church plants that they need to act their size. Tādēļ es saku jaunajām draudzēm, kas tiek dibināts, ka viņām jādarbojas saskaņā ar savu lielumu, jeb izmēru. Have you heard of a Jack Russell Terrier? Vai jūs esat dzirdējuši par Džeku Raselu terjeru? It's a little dog that thinks they're a big dog. Tas ir mazs suns, kurš domā, ka viņš ir liels suns. They act bigger than they are. Viņi uzvedas lielāki nekā viņi ir. And they'll take on dogs that are 10 times their size. Un viņi uzņemsies cīnīties pret suņiem, kas ir 10 reizes lielāki nekā viņi. They forget to look in the mirror and see how small they are. Viņi aizmirst paskatīties spogulī, cik īstenībā viņi ir mazi. And sometimes churches try to do too many ministries. Un dažreiz draudzes mēģina veidot daudz vairāk And they're kalpošanas. doing all these ministries, but none of them are being done well. Viņi dara visas šīs daudzās kalpošanas, bet neviena no tām nav veiksmīga. It's better to do fewer ministries, Labāk darīt mazāk kalpošanas and the ones you do very well with excellence. un darīt tās ar izcilību. In this way also there's a less chance that people will burn out. Un tādā veidā ir arī mazāk iespēja, ka cilvēki piedzīvos izdegšanu. So you meet together for 6 to 12 months. Tad jūs satiekaties kopā 6 līdz 12 You're mēnešus. meeting once a week, not on Sabbath morning. Satiekaties reizi nedēļā, ne sabata rītā. And the leader of the church plant is meeting with their team. Un draudzes dibināšanas vadītājs satieks ar savu komandu. So that's what the incubation looks like. Tā ir tā inkubācijas posms, jeb kopā būšanas posms. Usually it's between 6 and 15 adults. Parasti šajā grupā ir 6 līdz 15 pieaugušie. It's in a home, Tas notiek mājās. and I put something very important here. Un šeit es esmu pielicis ļoti svarīgu piezīmi. Always include food.
Vienmēr, lai jums tur ir ēdiens. Because you want to get to know each other, Jo right? jūs vēlaties viens otru iepazīt. Either before you meet or after you meet or both. Vai nu pirms Have jūs food satiekaties, vai pēc jūs satiekaties, vai abās reizēs. So these are some of the things that happen during that incubation period. Tad šīs ir dažas no tām lietām, kas notiek tajā inkubācijas posmā. Create community. You want to have fun together. Izveidojiet sabiedrību, jūs gribat, lai jums ir jautri kopā. Prayer and fasting. Many different ideas here. Of how that Lūkšana, can be done. gavēšana, daudz dažādas idejas. Reading together, learning together. Lasiet un pētiet kopā, mācieties. Developing your core values, your mission, and your vision. Attīstiet savas pamata strategy. vērtības, misiju, redzējumu, stratēģiju. And we don't have time to go into the details of all of what's involved here. Mums nav laika, lai ietu detaļās par to, kas viss šeit ir iesaistīts. Just to illustrate, it's very important that you have this preparation period for church planting. Ar to es vienkārši vēlējos parādīt, cik ļoti svarīgs ir posms, pirms jūs uzsākat dibināt šo I have a draudzi. list of core values, for example. Šeit man, piemēram, ir saraksts ar pamatvērtībām. Let's say you have a church plant that wants to be highly focused on reverence. A church plant where you feel like, as a group, that reverence is very important. Reverence is like, well, reverence. In church, you're supposed to be reverent. You're not reverent and respectful in church. And no, that's not the right word. Yeah, the holiness of the sanctuary, okay? Holiness of the sanctuary. So you have a group of leaders that believe in the holiness of the Tātad ir sanctuary. cilvēku grupa, kas tic, ka ir jābūt tādam svētai atmosfērai. Okay? And for them, holiness means you need to be quiet. Un viņiem tas nozīmē, ka jums jābūt klusiem. How will that group do with another group, or if some of their core members Kā šai grupai izdosies būt kopā ar citiem saviem komandas locekļiem? feel that having children involved in worship is very important? Ja tiem locekļiem ir ļoti svarīgi, ka bērni ir iesaistīti dievkalpojumā. And sometimes young children make a bit of noise. Un dažreiz jauni bērni, viņi dāvā troksni. We might have a problem here. Un tad radīsies problēmas. Some want total quiet and silence in the sanctuary. Kāds grib ļoti pilnīgu klusumu šajā And svētnīcas others feel it's telpā. important for their children to be with them in the sanctuary. Un citi grib, lai viņu bērni ir ar viņiem And kopā their šajā children are telpā. going to make some noise. Un bērniem būs troksnis. Probably not best to put that kind of a group together in the Iespējams, same church plant. Šādu grupu nevajadzētu likt abus divus kopā šīs daļas jaunā draudzes veidošanā. What is the mission statement of a Seventh-day Adventist church? Kas ir 7. dienas adventistu draudzes misijas apgalvojums? If you are starting a business, the first place you start with is your mission statement. Ja jūs uzsākat jaunu uzņēmumu, tad pirmā lieta, ar ko jūs sākat, ir jūsu misijas apgalvojums. But we as Seventh-day Adventists already have our mission statement. Mums, kā 7. dienas adventistiem, jau ir savs misijas apgalvojums. It's two. Tie ir divi. The Great Commission, Lielais uzdevums. go therefore make disciples of all nations, right? Ejiet un dariet mācekļus par no And it's visām tautām also mācekļus. the three angels' message, Un tā arī ir 3 eņģeļu vēsts, which means we have a truth to share even with people of other denominations. kas nozīmē, ka mums ir iespēja līdzdalīt patiesību arī ar cilvēkiem citās konfesijās. So we don't have to recreate a mission statement for our church or for church plants. Tādēļ mūsu draudzei nav jāizveido jauns misijas apgalvojums ne esošai, ne jaunajai draudzei. But a vision statement is different. Bet redzējuma apgalvojums ir kas This we need to citādāks. create. Tas gan mums ir jāizveido. A vision is what it looks like Redzējums ir, kā tas izskatās, to live out that mission that God has given us izdzīvot to misiju, ko Dievs mums ir devis. in the context where we are, Tajā kontekstā, ja vietā, kur mēs within our atrodamies church. savā draudzē. What does it look like if we're faithful to the mission? Kā tas izskatās, ja mēs esam uzticīgi misijai? And some companies have done a very good job at creating their vision statements. Un daži uzņēmumi ir paveikuši ļoti labu darbu, And izveidojot it's savu part of the reason they're so successful. redzējumu un misijas apgalvojumu. Tas ir viens no iemesliem, Okay. kādēļ tās ir ļoti veiksmīgas. Step 5, and we're wrapping up quickly here, 5. solis. has to do with support that's needed for church planting. Tas ir saistīts ar atbalstu, kas ir nepieciešams draudžu dibināšanai. With the model of church planting that I developed in Texas, Draudžu dibināšanas veids, ko es attīstīju Teksasā, every church planter was required to have a coach. katram draudzes dibinātājam bija obligāti jābūt apmācītājam. It was non-negotiable.
Tas nebija apspriežams jautājums. If you want to plant a church, Ja jūs vēlaties dibināt draudzi, you have to find a coach. jums ir jābūt apmācītājiem. And those coaches were full-time pastors in the Texas Conference. Un šie apmācītāji bija pilna laika mācītāji Teksasas konferencē. So I would encourage you the same way. Tādēļ es vēlos jūs iedrošināt tajā pašā veidā. If you want to plant a church, Ja jūs vēlaties dibināt draudzi, talk to a pastor runājiet ar mācītāju, who would be willing to coach you, kurš būtu gatavs jūs apmācīt, ja būtu jums which līdzās means šajā that you would procesā. meet on a regular basis. Kas nozīmē, ka jūs regulāri satiktos. We would do it once a month. Mēs to darījām reizi mēnesī. You would share with them. Jūs ar viņiem dalītos, They would give you some input into your ministry. un viņi dāvātu jums ieskatus viņu You would pray kalpošanā. together. Jūs lūgtu kopā, They would encourage you. viņi jūs iedrošinātu. Let's move here quickly. Then that coach also comes and meets with your church plant group once a month. Tāpat arī reizi mēnesī šis apmācītājs, ja palīgs, satiksies ar jūsu komandu, So that they can give some input in terms of how your church is going forward. lai viņi varētu jums arī sniegt ieskatu, kā jūsu draudze dodās, jeb attīstās. Final step is a momentum to launching. Pēdējais solis ir mirklis pirms uzsākšanas. Some church plants will start with small groups, Dažas draudzes sāks ar mazajām grupām, and they may have several small groups that will come together to be that church plant. un iespējams viņiem būs dažas mazākas grupas, kas sanāks kopā, lai izveidotu šo jauno draudzi. One approach that I like Un viena pieeja, kas man ļoti patīk, is the idea of worshiping once a month ir for a doma par period to, of ka time. mēs reizi mēnesī varam sanākt kopā pielūgsmē. And maybe you do this for 3 or 4 months. Iespējams, jūs to darat 3-4 mēnešus, And then you have your official opening Sabbath, at which time you start worshiping every single week together. un tad jums ir oficiālais atklāšanas sabats, kurā jūs sākat sanākt kopā uz dievkalpojumu katru nedēļu. You want to be able to send invitations out to your opening Sabbath. Jūs vēlaties izsūtīt ielūgumus uz jūsu atklāšanas sabatu. Do something very special so that you can attract people who are not connected with the church. Izdarīt kaut ko ļoti īpašu, lai jūs varat satikties, jeb savienoties ar tiem cilvēkiem, kas nav saistīti ar draudzi. And plan a big celebration for your first Sabbath. Un ieplānot milzīgas svinīgas savam pirmajam sabatam. So these are some of the steps to take when planting a church. Tad šie ir daži no soļiem, kuri jāņem vērā dibinot jaunu draudzi. We didn't feel like we should leave here today without covering those ideas for you. Mums nelikās, ka mums vajadzētu beigt šo dienu nepastāstot par šīm idejām. The administrators met this morning Vadītāji satikās šajā rītā and talked about how they can support your desire to plant churches. un runāja par to, kā viņi var atbalstīt jūsu vēlmi dibināt draudzes. It was a very positive meeting from what I hear. Cik es esmu dzirdējis, tā bija ļoti pozitīva tikšanās. Right now, your pastors are in a meeting just finishing. Šobrīd jūsu mācītāji ir arī sanāksmē, un tūlīt viņi beigs to. And they are also talking about how they can support church planting going forward. Un viņi runā par to, kā viņi var atbalstīt jaunu draudžu dibināšanu. So I want to encourage you to talk with your leaders Tādēļ es vēlos jūs iedrošināt runāt ar saviem vadītājiem. and share with them what God has placed on your heart. Līdzdalīt viņiem to, ko Dievs ir licis jūsu sirdī. And I believe that they will be supportive moving forward. Un es ticu, ka viņi atbalstīs to, ka jūs dodaties uz priekšu. All right, let's have a prayer together. Pielūksim kopā. Dear Lord, we've looked at some steps Dārgais kungs, mēs esam aplūkojuši to dažus planting soļus, churches. lai dibinātu jaunas draudzes. These are methods, Tās ir metodes. but we know that ultimately the success comes from you. Bet mēs zinām, ka vislabākajā gadījumā panākumi nāk no tevis. And so, Lord, I want to pray that you'll be with each person here Tādēļ, kungs, es vēlos lūgt, lai tu esi ar katru cilvēku, kas ir šeit. as they consider church planting and the call you have for them, Kad viņi domā par draudžu dibināšanu un kāds ir viņu aicinājums tajā, that they will begin moving forward lai viņi sāktu doties uz priekšu and they will have support and encouragement on the way. un lai viņi iegūtu arī iedrošinājumu un atbalstu. And may many people here in these countries be reached for you as a result. Un lai daudz cilvēku šajās valstīs tiktu tā rezultātā aizsniegti tavai valstībai. In Jesus' name. Jēzus Amen. vārdā. Āmen.